tikai pieņēmis informāciju, ka viņiem vajadzētu būt par labo ganu, bet viņš dzirdēja to un viņš gāja. Arī mūsu gadījumā mums nepietiek, ka mēs esam tikai kā bauslības pildītāji, kas dzird, kas ir labs, bet ka mēs pildam to, kas ir labs. Ka mēs ne tikai dzirdam par žēlstību, bet ka mēs staigājam žēlstībā un parādam žēlstību. Un ja mēs esam tūmā viens ar otru, mēs viens otru ceļam, mēs viens otru stiprinam, mēs patiesībā mācāmies to darīt. Tāpēc šis ir brīnišķīgs rīts, šī ir brīnišķīga diena, lai dzirdētu, ko Dievs mums grib teikt, un ne tikai ko teikt, lai mūs mācītu, bet tāpat, ko es gribu parādīt kādās lietās, kur mums ir kaut kas liekas, no kā ir jātiek vaļā, kā mēs varam tikt stiprināt, lai mums nav jānes tas, kas mums nav jānes. Patiesībā labā vēsts mums būs jānes mazāk, nekā mēs nesam līdz šajienai, pareizi. Nākošanai mēs iesim jau ar mazāku svaru uz sevi garīgajā pasaulē. Tā kā griez kā grib, labā vēsts ir labā vēsts. Un slavu Dievam par to. Tāpēc piecelsimies, slavēsim, pielūksim. Miļais Tēvs, mēs Tev pateicamies par to, ka Tu esi brīnišais kungs, Tu esi brīnišais glābējs. Tevis dēļ, Tava varnā vārda dēļ mēs varam visi būt šeit, jo mēs zinām, ka mēs esam pieskaitīti pie Tavām avīm un ka Tu esi mūsu labais gans, jo Tu esi samaksājis cenu par mums. Tu esi gājis paklausībā līdz pat krusta nāvei, un mēs Tev pateicamies par to, ka mēs ar Tevi varam savienoties krusta nāvē, lai mēs tādi paši būtu arī augšām celšanā. Mēs Tev pateicamies, kungs, par to, ka mēs jau šeit virs zemes varam piedzīvot to, ka mēs esam miruši savai miesai, miruši šai pasaulē un dzīvi darīt priekš Tevus un priekš Tavus debes valstības, kas jau ir šeit virs zemes pieejam mums kā Taviem bērniem. Mēs Tev pateicamies par to. Mēs Tev slavējam, ka Tu šajā dienā gribi stiprināt, iedrošināt, visādā veidā dziedināt, atraisīt, piepildīt ar gudrību, miļais kungs. Mēs Tev pateicamies par to, ka to visu dara Tavs brīnišķīgais svētais gars. Paldies Tev, miļais kungs. Mēs Tev lūdzam par to, lai katra sirds šajā brīdī ir atvērta, lai katra sirds ir gatava saņemt un pieņemt to, kas nāks no Tevis. Kungs, lai mēs esam gatavi nolikt visus aizspriedumus, lai mēs esam gatavi nolikt visas savas teoloģijas un reliģiskās visādas domas un visu pārējo, lai mēs brīvi nākam Tava gara spēkā ar atvērtām sirdīm, pilnīgi nolikuši visu savu nost, lai dzirdētu to, ko Tu mums gribi pateikt un kā Tu mums gribi iedrošināt un pacelt un ievest savu svētā gara brīvībā. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka mēs esam aicināti brīvībai un ka Tu dari visu, lai mēs varam staigāt vēl vairāk brīvībā, nekā to esam darījuši līdz šim. Un ka šī ir žēlstības diena, lai mēs to varam darīt. Jēzus Tava varnē vārdā, mēs Tev gribam slavēt un pielūgt. Es vēl gribu nolasīt no Atklāsmes grāmatas 4. Nodaļas 9., 10. un 11. pantu. Jo mums ir vēlreiz un vēlreiz sev jāatgādina, pie kāda Dieva mēs ejam un kādu slavu un godu viņš ir cienīgs saņemt. Un tur rakstīts, ka dzīvās būtnes dod slavu, godu un pateicību tam, ko redz goda krēslā un kas dzīvo mūžu mūžos, tad 24 vecaji metas zemē tā priekšā, kas sēd goda krēslā un pielūdz to, kas dzīvo mūžu mūžos un noliek savus vainagus goda krēsla priekšā sacīdami. Tu, kungs, mūsu Dievs, Tu esi cienīgs saņemt slavu, godu un spēku, jo Tu esi radījis visas lietas, ar Tavu gribu visas lietas bija un ir radītas. Dievs, Tev pateicos, ka Tu esi tāds Dievs, tāds liels un varens Dievs, un paldies, ka Tu mums neesi tālu, bet ka Tu saki, ka Tu mums esi tuvu. Slavu Tev un pateicību, kungs! Vēl zemes nebī.
sākās izšķirošie notikumi. Tu vari pateikt kungam tagad tā. Kungs, es visu nesaprotu un es nezinu, vai es visam piekrītu, ko Paulus saka. Bet tu vari pateikt, bet kungs, ja sākās izšķiroši notikumi pasaules un pēdējo laiku vēsturē, tad tu šodien pasaki, vai tu esi iekšā tajā, jo tas būs pamatīgs virpuls. Neuztraucies, tu tur nebūs viens, tas būs pamatīgs virpuls. Vai arī tu pateiksi, ka tik miers un drošība ir manā laikā. Miers un drošība Hiskijas laikā vēl bija iespējama. Šajā laikā tā būs ilūzija. Ja? Un es nerunāju, ka Dievs nedos mieru brīdī, kad pasaule dalīsies divās daļās. Nē, viņš dos mieru. Tev būs šalom. Tev būs. Tagad mums ir svarīgi saprast, kas mums ir jāzina, kas mums ir jādara šo izšķirošo notikumu kontekstā. Un bez izpratnes par Izraēlu mēs nevarēsim to dabot gatavu. Mēs nevarēsim. Es esmu mācījies no kļūdām. Un mana sieva Ginta sēž pirmajā rindā ar nolūku. Jo viņa ir bijusi lieciniece daudzām manām reizēm, kad es esmu dedzis par Izraēlu, bet bez sapratnes. Vai arī dedzis ar sapratni, bet sliktā garā. Kāds saprot, pa ko es runāju? Ja? Man ir atklāsme. Un tad skatās, trīs svētdienas cilvēki vēl tev cieši. Tad sāks sarūkt ziedojumi, draudz slocekļi, un beigās saka, viņiem nav atziņas. Un es saku, man ir kā divi sekotāji, divi trakie ir. Ja? Un tad mēs redzam jau. Jūs saprotiet, pa ko ir runa? Vai tad mēs to neesam redzējuši? Vai mēs to neesam redzējuši Kuldīgā, Rīgā, Liepājā? Es nesaku Dievu mājās. Es saku Kristus miesā Latvijā. Tā kā es būšu gudrs un Gint, ja tu jūti, ka tas, par ko tu man šorīt brīdināji, notiek šeit, tad es visu priekšā tev dodu, es tev iedrošinu dot man signālu, kad nav labi. Kāds varētu būt signāls? Divas reizes sasit plaukstas, ja? Pamēģinam divas reizes viss sasist plaukstas. Viens, divi, ok. Ja? Ko jūs uzdrošināties? Ja? Bet ja jūs jūtat, ka nav labi, tad sasitiet plaukstas. Ok. Šīs dienas temats saucās cīņa ar Dievu. Cīņa ar Dievu un wow! Ko viņš pat pateica? Es neteicu cīņa pret Dievu. Es teicu cīņa ar Dievu. Ebrejiem raksturīgi ir vārdu spēle. Un visu laiku iespējams būs brīži, ka jūs jutīsiet, kad es līdz ar jums balansēju uz naža asmeņu. Tas nekas, beigās mēs iekritīsim kūkā. Tā kā pastaigāsim pa to nāzi un beigās mēs vārtīsimies kūkā un kā maz bērni. Tātad šīs dienas semats ir cīņa ar Dievu, ja vienā vārdā Jisrael. Ja? Cīņa ar Dievu, ja vienā vārdā Jisrael. Un rakstuviet, kuru mēs iesāksim, kā jau nojauši, ir 1. Mūze 32. Nodaļa, 1. Mūzes 32. Nodaļa no 25. Līdz, līdz 31. pantam. Es lasu. Un šī rakstuvieta ir Jēkabs cīnās ar Dievu. Un sākot ar 25. pantu. Bet Jēkabs palika viens pats. Un kāds ar viņu cīnījās līdz rītausmai? Kad tas redzēja, ka nespēja viņu pieveikt, tas aizskāra viņa ciskas kaulu, tā ka Jēkaba ciskas kauls izgriezās, cīnoties ar šo kautu, ko viņu. 27. Un tas teica, atlaid mani, jo rīts sāk kaust.
Dievs darbojas tikai pa naktīm, acīm redzot, un uztraucās, kad jeb arī debesīs slīdz ar rīta un sākās darīšanas. Atlaid mani, jo rīts sāk aust, bet Jēkabs teica, neko es tev neatlaidīšu, ja iekams tu mani nesvētīsi. Un tas vaicāja, kā tev sauc? Nu, Dievs nezina, ar ko viņš cīnās, viņam vajag atklāsumu no Jēkaba, vai ne? Kā tev sauc? Viņš atbildēja Jēkabs. Un 29. Bet tas viņam sacīja, tavs vārds turmāk nebūs Jēkabs, bet Isāēl, ja? Izraels. Jo tu ar Dievu un ar cilvēkiem esi cīnījies, un esi uzvarējis. Un Jēkabs jautāja un sacīja, pasaki jau savu vārdu, bet tas sacīja, kādēļ tu man prasi man vārdu? Un viņš to tur svētīja. Un Jēkabs nosauca to vietu par Pniēlu, Pniēlu. Jo es esmu Dievu redzējis vaigā, un es esmu izglābis savu dzīvību. Un saule lēca, kad viņš Pniēlai gāja garām, bet viņš kliboja savas gūžas dēļ. Un tālāk Izraela bērni nēd, tur tas viņa cisks. Ja? Un jūs saprotiet, ka pirmajā brīdī, un arī daudzas reizes lasot šo rakstvietu, es vispār nesaprotu, par ko tur ir runa. Es godīgi jums pasaku. Nu, pirmkārt, kā vispār kāds var cīnīties ar Dievu? Otrkārt, viņš dabūna pa cepuru no Dievu, izlaust kāju, un viņš tiek nosaucts par uzvarētāju. Saprotiet? Ja? Baigais vienīgā trofeja, ko viņš... Nu, labi. Fiziski vienīgā trofeja, ko viņš ieguva, ir sadauzīt gūži, ciski, jā, un jā, bija baigi labi, es Pniēlā satikos ar Dievu, jā. Tu gribi satikties ar manu Dievu, jā. Nē, Jēkab, jau tā tu biji dīvains, jā. Un šo, bet ir baigi svētīgi, jā. Viņš man svētīgi, es redzu, kā viņš tevi svētīs, jā. Un es domāju, ka jums arī ir radušies šie jautājumi. Jūs, kurš izlasīja pirmo reizi šo rakstiet un saka, aleluja, man ir atklāsts, mēs visi saprot. Nav tāda. Ja ir, tad pacel rokas. Ja pacels rokas, tad es tev labi, viss. Ok. Pirmkārt, jūs redzat, ka šī ir cīņa. Cīņa ilgst visu nakti. Visu nakti. Bet pret rīt Jēkabs uzvar un viņam tiek dots jauns vārds. Kāpēc viņam tiek dots jauns vārds? Jo viņš ķipa uzvar. Ja? Izraels vai oriģinālajā valodā Jisraēl. Un tad rodās tāds jautājums, kāda saistība ir starp cīnīšanos ar Dievu un jauna vārda iegūšana. Iespējams, vairumam no mums mūsu vārds apmierina. Ja? Piemēram, mans vārds nozīmē, man sauc Pauls, kas ir cēlies no vārda Paulus, kas nozīmē mazais. Ja? Bet es visu dzīvi esmu gribējis būt lielais. Tāpēc es arī ēdu nesamērīgi. Ja? Un jāsaprot, kāda tur ir jēga. Ja? Ebreju valodā cīņa ar Dievu skan. Saritā im Elohim. Saritā im Elohim. Tas nozīmē cīņa ar Dievu. Saritā im Elohim. Un tāpēc, apvienojot šos vārdus, beigās rodas Jisraēl. Jisraēl. Un šī cīņa nav domāta, ka kāds var uzveikt Dievu tajā parastajā nozīmē, kad nolika viņu uz lāpstiņām pie Pniēls. Ja? Cīnījās ar Dievu un Dievs ļāvās, nu, lai Jēkabam prieks, ka viņš ir džudo paņēmienu, viņu nolika uz lāpstiņām. Ja? Nē, šī cīnīšanās... Tagad mēs parunāsim par šo saritā im Elohim. Saritā ir cīņa, im ar, un Elohim visi jau zina. Ja? Tā nav tāda cīņa, kad tur notiek kaušanās, bet šis vārds apzīmē ļoti aktīvas attiecības, dialogu un reizēm pat konfrontāciju. Ja? Piemērs, Ieps, Dāvids un vēl citi vīri. Jūs palasiet psalmus, ja? Saka, ka psalmi ir slavēšanas dziesmas.
Daļa ir. Paskaties, ko Dāvids saka, Dievs, kāpēc tu manis atstājis? Kāpēc tev ir pie kājas mans liktenis? Kad tu satrieks bezdieviem zobus? Ja? Viņi mācās man virsū, viņi izņirdz tavu vārdu, un tev viss tas ir vienalga? Kas tas ir? Tās ir ļoti atklāts, aktīvas attiecības. Tās ir iestāšanās, tas ir lūgums, tie ir jautājumi, uzdošana, tā ir neapmierinātība, tā ir pacietība, tā ir cīņa. Tā ir cīņa. Ja tu paskatīsies, par ko Jēkabs cīnījās, tas nebija jauna implanta dabot gūžā. Ja? Viņš cīnījās par ko? Svētību. Visu savu mūžu Jēkabs kāroja pēc svētības. Viņš kāroja pirmdzimtības svētību. Jūs zināt, kas tur bija pa stāstu. Viņš to darīja ar ļoti sliktām metodēm. Kāre viņam bija laba. Izpildījums cilvēcisks, miesīgs, ļauns. Bet viņam bija milzīga deksme pēc Dieva lietām. Pirmdzimtā svētība ietver sevi attiecības ar Dievu. Dieva labvēlību, Dieva sadraudzību, Dieva kustību, svētību, spēku, auglību, pavairošanu. Lūk, pa ko viņš dega. Tāpēc, ka viņš ticēja, ka tas viss Dievā ir un ka viņam to visu vajag. Lūk, par ko bija cīņa. Un kad Dievs pateica, labi, tu esi uzvarējis, vienkāršākiem vārdiem tas varēja būt, ok, tu esi neatlaidīgs, tu lūdzies, tu tiecies pēc tā, esi svētīts. Lūk, kāda bija Jēkaba uzvara. Un līdz ar šo cīņu un svētību no Dieva, viņš saņēma jaunu ID. Šo ļoti svarīgi ir saprast. Tāpēc, kad Izraels, vēlāk no Izraela, kas ir kā Jēkabs, kas pārtapa par Izraelu, kļuva par tēti 12 dēliem. Un tālāk šī tauta auga plašumā. Un kaut kad šai tautai klāt starp krusta zīmi plusu un kungu un glābēja Ješo Hamašijah vai Jēzu Kristu, arī mēs visas pasaules cilts ienācām pēkšņi tur, kā adoptēta bērna, kur mums teorētiski nebija jābūt. Nu, protams, Dievam bija šis plāns, bet jūs zināt, ka, ok, ejam tālāk. Šīs attiecības ar Dievu, reizēm cilvēki saka, un šitas ir tāda vieglāk atkāpt mūsu ikdienai, es nedzirdu, ko Dievs saka. Es nevaru izrauties, es nevaru izdarīties. Ja? Es nesaprotu, bet tu esi cīnījies tā kā Jēkabs. Tu esi cīnījies kādreiz no vakara līdz rītausmai, vai arī no rītausmas līdz vakaram, vai arī ejot cauri. Tu esi brēcis līdz, tu esi saņēmis. Ja tu esi tikai teicis, es mēģināju, man nekas nesanāca, tās visi muļķības. Ja? Tad man ir jautājums, varbūt tu mēģināji tāpat kā es savu diētu. Ja? Man diēta bija paredzēta uz 30 dienām. Un pirmajā dienā man bija 2 olas, pus greifrūts, pusdienas laikā viena veida augļa, cik grib, un vakariņās gaļas gabals. Un saproties, un es ievēroju šo diētu, un nekā, svars ir pienācis klāt, tikai problēma. Es viņu ievēroju pirmajā dienā līdz 15:00. Ja. Un tad, kā jūs domājat, uz kur es biju aizvainojies? Uz visu pasauli un uz Dievu, bet ne uz sevi. Jo es taču mēģināju, amen. Zini, sūdīgi mēģināju. Ja? Jo kas klauvē, tam atver, kas lūdz, tas saņem. Un trešais, kas bija? Kas meklē, tas atrod. Tā kā muti ciet un daram to un... Mutu ciet uz ņerkstēšanu un mutu vaļā uz saukšanu. Amen? Amen. Tātad šīs attiecības ietver sevī neatlaidību. Man tāds prieks. Kungs, nenormāli jūs svētī. Uzdošana. Tā, uzdošana.
Tā. Man ir viens vārds, ko es vienkārši pierakstu, es nevaru izlasīt, tāpēc es uzkāros. Ok. Super, super. Ļoti svarīga lieta. Ļoti svarīga lieta, es jums tagad pateikšu. Pasaka, ļoti svarīga. Paldies. Tas, kāpēc Jēkabs dabūja traumu savā kājā un palika klips, tas neliecina par Dieva nežēlību. Tas liecina par to, ka Jēkabs līdz tam bija staigājis savā spēkā, savās viltnieka metodēs, un Dievs viņam uzsit, lai viņš turpmāk nevarētu bez Dieva pastaigāt. Tas bija atkarības akts. Cik tālu es to saprotu? Iespējams, tur ir dziļāka nozīme, bet cik tālu es to uz šo brīdi esmu sapratis, ka Dievs padarīja viņu cīnītāju ar Dievu, nevis pret Dievu, bet padarīja cīnītāju ar Dievu, bet atkarīgi no Dieva. Lielākā problēma ir tad, kad cilvēks kļūst neatkarīgs no Dieva. Tad ir visas bēdas. Atcerieties, divas vārdas – atkarīgs, neatkarīgs. Mūsu nozīmē vārds atkarība un atkarīgs nav pozitīvs, vai ne? Bet būt atkarīgam no Dieva ir pozitīvākais, kas ar tevi un man var notikt. Āmen. Un patiesībā liela daļa cīņas mums ikdienas ir, lai palikt atkarībā no viņa. Jo viena lieta ir atskriet un pateikt, man bija pni ēl. Tas nozīmē pni un ēl Dievu vaigs. Man bija sastapšanās ar Dievu vaigā. Un tas bija 98. gada 13. oktobrī. Nu, un jūs man teiksiet 2020. gada 2. februārī. Nu un? Kas ir izmainījies? Nu jā, bet man bija. Viņš saka, nekas par to neliecina. Saprotiet? Nekas par to neliecina. Tev var būt varana sastapšanās ar Dievu. Tev var būt viņa vaiga piedzīvojums. Bet tad Dievs tev nodod vēstījumu. Dievs tev izmaina vārdu. Dievs tev iedod jaunu identitāti. Bet tad arī tev ir jāprasa, kungs, kā man dzīvot jaunajā dzīvē, kā man dzīvot jaunajā vārdā, kā man palikt kopā ar tevi. Kungs, es bez tevs nenieka nevaru. Man ir kāds vārds dažiem no jums. Man ir kāds vārds dažiem no jums, un tas nav, ka es noeju no ceļa, tas ir iekšā man sirdī. Es gribu pateikt šito vārdu jums. Kādiem no jums? Reizēm dievkalpojumos, vai viens uz vienu, kad cilvēki tiek aicināti pieņemt Jēzu Kristu, kad cilvēki tiek pieņemti Jēzu Kristu, aicinātājs ļoti laipni pastāst evaņģēliju un Dievs tev mīl, vai ne? Un grēks ir jāžēlo un jāpieņem Jēzus un jādzīvo ar viņu. Nu ir, un tas ir brīnišķīgi. Es tev šodien gribu pateikt, tev ir... Ja tu neesi vēl iegājis derībā ar Dievu caur sirds ticību un ūdens pagrēmdi, un neesi saņēmis derības garu sevi iekšā, tad klausies ļoti uzmanīgi un beidz uzvesties tā kā caca. Tev ir milzīga, ekskluzīva privilēģija un iespēja iedot pievienoties debes ķēniņam. Un tas nav nekāds jēzuliņš, nekāds sieviešu dievs. Tas ir stiprākais, krutākais, varanākais, radītājs, svētītājs. Tas ir alfa un omega, un tā ir dzīvība, tas ir iesākums un gals. Un tev ir iedots ielūgums, nevis, lai tu tur, un šitā, ja, piedodiet, es runāšu, es tā nerunāju parasti. Jūs zināt, kad es nerunāju tā parasti. Neāksties. Beidz ākstīties. Tev ir milzīgs gods parādīts un aicinājums. Un tev ir arī iespēja pateikt, paldies, man nevajag. Tikai saprot, tas nav nekāds jēzuliņš un tas nav ne vecu sievu vai neveiksminieku dievs. Tas tā nav, tie ir meli. Ok, ejam tālāk. Vēlāk no šī cīnītāja, kas cīnījās ar Dievu pēc svētības, izauga vesela tauta.
tas, ko mēs šodien pazīstam par Izraēlu. Un redziet, vārds šai tautai nav mainījies. Viņi cīnās ar Dievu. Viņi prasa svētību no Dieva, bet viņi kaut ko ir palaiduši garām. Viņi kaut ko ir palaiduši garām, un tam ir jātiek sakārtotam. Un tur sākās mūsu daļa. Lai būtu Izraēla tautai, ir vajadzīgas ir attiecības ar Dievu, un viņiem ir vajadzīga šī Dieva svētība. Un tas kungs viņas daudzējādā ziņā svēt. Problēmas sāka rasties šai Izraēla tautai, kad svētī tie grib neatkarību no svētītāja. Un tā ir viņa problēma. Un tagad jums pastāstīšu vienu teikumu ebreju valodā, un pēc tam pamēģināsim kopā iztulkot. Jakov sarīt im Elohim pniel. Tulkoj. Jakov. Tas, kurš satverais papēžu vai viltnieks. Sarīt im Elohim cīnījās ar Dievu. Pnielā, pniel un sastap Dievu vajag vaikā. Viltnieks cīnījās ar Dievu un sastap viņu vajag vaikā. Cīnījās, iespējams, ar savām metodēm, ar savu prātu, ar savām viltībām, bet ļoti neatlaidīgi. Un viņš saprata, ka Dievs viņam mainīja vārdu. Dievs pateica, tu nevar iegūt man svētību ar viltu. Tu nevar iegūt man svētību ar savām schēmām, ar saviem trikiem. Un pat ja tu cilvēku saķerais papēžu, man tu nesaķers. Un viņu vilts jau parādījās mātes klēpī. Jūs zināt, ka viņš satvēra savu dvīņu brālais papēžu. Ja? Jūs zināt, ka viņš izvilināja pirmdzimtību no viņa. Un jūs zināt, ka tas viss nebija patīkami Dieva acīs šīs metodas. Bet šis sirds sauciens pēc svētības bija. Lai Dievs svētī, ka mums ir ilgas pēc Dieva svētības. Svētīgi ir izslāpuši. Svētīgi ir tikai izslāpuši. Esi izslāps. Un uzvara tā bija nevis tāpēc, ja, kad tur bija cīniņš, bet tāpēc, ka viņš saņēma šo svētību. Viņš bija tik neatlaidīgs, ka viņš saņēma. Šis viltnieks saņem jaunu vārdu, un viņš tiek mainīts. Un 25. pantā, 1. Mozes 32:25 ir rakstīts, kad viņš aizsūtīja visus savus tur sievu, bērns un kalps projām, un viņš palika viens pats. Mīļa, visā iesākumā šī cīņa ir personīga. Šī cīņa ir personīga. Šī cīņa ir personīga. Un ir personīgs jautājums man un tev, vai es gribu būt Dievs svētīts. Ikvienam mums ir jāizlemj, vai mēs gribam būt Dievs svētīti, jo Dievs svētība ir arī nosacījumi. Ir svētības, kuras bauda visi. Ir pagāns, ir ticīgais, ir izvarotājs bauda Dievs svētības. Arī zagls un slepkava bauda Dievs svētības. Kāda? Saule spīd visiem? Visiem. Lietas līst visiem? Nu tā, visiem. Ēst var viss, elpot var viss. Vai tad tā nav svētība? Tā ir svētība. Bet ir citas svētības, ir garīga rakstura svētības. Un tās ir tikai tiem, kas slāpst pēc tā, kas grib valdīt kopā ar Kristu, kas grib iet kopā ar Kristu, un kas ir dīvaini cilvēki, kuriem nav neviens politiskais vai valdnieka diploms, un viņi ir pietiekami traki, lai teikt, mēs esam ķēnišķīgi priesteri, lai valdītu kopā ar Kristu, jo debes tēvs viņam vien saprotam iemeslu dēļ darīja mums vienkāršiem parastiem ļaudīm to iespēju. Vai ne? To, kas bija zemes un nicināts, viņš aicina savā valstībā, lai valdītu. Mēs dziedājam dziesmas. Un jūs zināt, kad Dievs ir aicinājis mūs uz uzvaru. Un viss apsolījumi Bībelē pieder uzvarētājiem. Tikai uzvarētājiem.
jūs neatradīsiet nevienu apsolījumu, kas ir apsolīts zaudētājiem. Un tas nav domāts tā, ka ja kādam grūti iet, lai viņam uznāk tagad depresija, kad man neiet, es neesmu uzvarētāji tips, Dievs man atstums. Nē, es tev gribu pateikt, lai kā tev iet, Dievs tev ir aicinājis Kristus uzvarā, Dievs tev ir aicinājis būt par uzvarētāju un valdīt kopā ar viņu un uzvarēt kopā ar viņu. Amen? Amen. Un tālāk, tā ir arī personīga cīņa. Tālāk, protams, izveidojās no šī cilvēka 12, no, tātad jūs zinat, kad no, viņam bija 12 dēli, tālāk 12 Izraēla cilts. Es jums atgādinu, ka vārds Izraēla nav mainījies vēl šobaldien, tie ir tie, kas cīnās ar Dievu. Un nevajag būt tādiem, kas cīnās pret Dievu. Tā ir cīnītāja tauta. Pēc būtības tā ir cīnītāja tauta un mērķis, šai cīņai sākās, viņš pat nesākās ar Izraēlu. Viņš pat nesākās ar Ābrahāmu. Viņš sākās ar Ādamu. Tikai Ādams salaida, ja tā drīkst teikt, visu dēlī un vajadzēja jaunu cīnītāju uzcelt, kas ir Ābrahams. Un Dievs meklē Ābrahama tipa cilvēks, kur ir gatavs atstāt savu cilti, savu visu ierasto, savu zemi, lai dotos tajā nezināmajā, riskantajā, kur ir jācīnās, kur ir jākaujās, kur ir priekšā milži, bet visā tajā ir arī Dievs. Un, ja atskatāmies apakaļ, tad mēs tiešām zinām, ka Dieva plāns sākās ar Ādamu un Ievu. Un jūs zinat, kad viņš 1. Mozes 1.28 uzdeva viņiem 4 lietas. Un jūs zināt, ka Dieva plāns šajā jautājumā nav mainījies. Viņš uzdeva viņiem uzdevumu viņiem un līdz ar to man un tev būt auglīgiem, vairoties, nu to gan mēs labi pieprotam, vai ne? Vairoties, izplatīties pa zemes teritoriju un pakļaut to sev. Atļaujiet man jums uzprasīt šādu jautājumu. Dievs brīnišķīgi ir izveidojis pasauli, uz pasaules ir tikai divi cilvēki. Kurus tad viņiem iet un pakļaut? Tā ir garīga cīņa. Uz zemes varbūt bija tikai divi cilvēki, bet ap zemi un uz zemes bija pils ar veliem. Vovels, vai ne? Esat dzirdējuši tādu teicienu. Jā, kāds saka, bet tā bija. Un tā ir. Caur velnu viltību cilvēki no svētītiem Dieva cīnītājiem kļuva par pieviltiem, viltniekiem un krāpniekiem. Līdzīgi kā Jēkabs. Viņi pazaudēja šo svētību un šo cīņu. Pēcāk, kad Dievs uzrunāja šo Ābrahāmu, ja, kas ir Ābrahāms ir kas? Tagad es uzprasīšu vienkārši. Jūs zināt, kas ir Ābrahāms? Kāds saka, visu ticīgo tēvs. Amen. Kas ir Ābrahāms? Daudz tautu tēvs. Amen. Kas vēl ir Ābrahāms? Jā, ka vectēvs. Vienkārši. Ops. Ja? Un viņš ir Jēkaba, ja nu jau mēs zinām, viņš ir Izraēla opaps. Ja? Un interesanti skan. Ja? Un tas sākās ar Ābrahāmu, Icchāku, un tālāk Jēkabs bija tas, kas cīnījās ar Dievu, saņēma šo svētību, saņēma jaunu vārdu, un no kuras radās šī tauta. Ok, tik tālu atskats. Un tālāk atšķiriet lūdzu ar mani. 1. Mozes 12. nodaļa. Bet nelasi. Atver, bet nelasi. Drīkst sarunāt? Atver, bet nelasi. Un es tev uzdošu vienu muļķīgu jautājumu. Vai tu gribi būt svētīts? Es dzirdēju 4 balss. Ja, labi. Nu tad es tev dodu pirmo svētības instrukciju. 1. Mozes 12.3 lasam. Es svētīšu tos, kas tev svētī, un nolādēšu tos, kas tev nolāda, un tevī būs svētīts viss zemes cilts. Vai varētu būt gudra doma svētīt Ābrahāmu?
Vai, vai varētu būt gudra doma arī svētīt viņa dēlu Īzaku? Nu, tīri cilvēciski runājot. Nu, ja jau gudri svētīt Abrahām, nu, tas vecais man patīk, bet tas dēls es nevaru ciest. Ja? Ej, puiša, lārā. Es nedomāju, ka Abrahams būs priecīgs. Tātad vai varētu būt gudra doma arī, ka svētīt Īcāku? Ja? Nu, vai varētu būt gudra doma, kad arī mazdēlu vajadzētu svētīt, kas ir Jēkabiņš mazais? Ja? Un te parādās atklāsim. Nu, bet tas Jēkabs jau tagad ir Izraels. Vai varētu būt gudra doma man, tev un mums būt par svētību Izraēlam? Vai mēs vienreiz un par visām reizēm varētu pateikt āmen un pielikt punkts? Āmen. Vienīgais jautājums ir āmen, būt par svētību. Un tad nākamais jautājums normāls ir kā? Ko es aizskanēju? Kā? Par to vēlāk. Jūs piekritāt, jā, Dievs jums teiks kā. Ja? Ja kā? Ja tu piekrit, tad viņš teiks, kā? Ja tu apgriezies otrādi un pateiks, kā? Ja? Tad tu atceries, ka tas ir atkarīgs no Dieva, kā mēs viņus svētīsim. Jūs saprotat? Šis nav pierakstos. Šis ir no Jeruzalēmas svaidījums. Es sāku vārdiem grozīties. Ja? Ja tu teici, ja, tad viņš teiks, kā? Un ja tu teiks, kā, tad viņš teiks, ja, un vārds kāja atzīmē, es esmu atkarīgs no viņa lēmumiem. Ja? Un kā viņš teiks, tā es klibošu. Ok. Un kur man ir? Jā, es saprotu, man drīz, ka es nenovēršos. Tā. Tas izgāja no zemes, tur viss bija kārtībā, saņēma apsolījumu. Ā, rekvijam, romiešiem 11. Es nogriezu daļu no savas aizrautīgās runas. Romiešiem 12. Es labi turos, ja jums ir jāaplaudē man. Un jūs saprotat, kad es ierakstam pateikšu, aplauz šai gadījumā nav slava, bet beidz tā uzvesties. Ja? Un... Ebrejiem 11. nodaļa, romiešiem 11. nodaļa. Es teicu romiešiem? Nu tad viss ir labi, romiešiem. 11. Esiet pacietīgi ar mani. Izlasam pirmo, otro pantu. Es vēlreiz saku, es tikai ieskicēju tēmu, un šis vārds ir ko es šodien dodu, viņš nav domāts, bija foršas prediķis, mēs pasmējāmies, aleluja, bet ir, ja kungs man ir jāsvētīt, tad saki, kā? Un ja viņš pateiks, kā, tad es teikšu, ja. Tas, saprotiet? Ja, ka un kā, labi, ok. Pēc viss es tā jautāju, pirmais pants, vai Dievs savu tautu ir atstūms? Šo jautājumu uzdo Apostols Pāvils. Un viņš pats sev runājot, kā daudz sludinātāji, saka, nepavisam, nē. Redziet, es eju Pāvila pēdās. Ja? Nepavisam, nē, jo arī es esmu Izraēliets, Abrahām, dzimuma, Benjamīna cilts. Otro pantu varam izlasīt kopā. Dievs nav atstūmis savu tautu, ko viņš jau iepriekš bija izredzējis, jeb vai jūs nezināt, kas rakstīts par Eliju, pietiek, par apsūdzībām nelasīsim. Par apsūdzībām nelasīsim. Bet Dievs nav atstūmis viņus. Ir mācība draudzē, un viņa radās sākot ar 3. un 4. gadsimtu jau. Manā dzīvē viņa radās 90. gadu nogalē. Bet vienkārši es ātrāk nebija piedzimis, es to nevarēju zināt. Ja? Bet viņa radās 3. 4. gadsimtā pēc Kristus. Dažas muļķības, kam draudz un cilvēki tic, ir radušās 1000, 2000
gadu atpakaļ. Un šeit ir pat viens no lielākiem. Es varētu nosaukt arī šo baznīcu tēvu vārdus. Jo, jo, saka mums interesē, ja? Bet citreiz. Bet mācība bija tāda. Dievs ir Izraēla atstūms. Šī tauta ir nolādēta un viņa kalpo tikai kā pierādījums Dieva tiesai. Un tas dzima lielu teologu pratos. Lielu autoritāšu, kas veidoja Bībeles mācību draudzē prātos. Jūs ziniet, kur viņi smēlās iedvesmu? Ļoti žēli, bet ne tors ruļos. Viņa iedvesmas avots nebija svētais gars. Viņa iedvesmas avots bija pretinieks, jeb satana. Un ja jūs teikt, ka draudzē, cauri draudzes gadsimtiem mums ir ļoti daudz sātam mācības bijuši. Un būtu laiks viņus atmaskot un pateikt, nē, nepavisam nē, tā tas nav. Un tālāk, septītais pants. Kas no tā izriet? Pēc kā Izraels tiecas, to viņš nav sasniedzis, tikai Dievi izvēlētie to ir sasnieguši, bet pārējo sirds ir tikušas apcietināts. Ja? Mēs zinām, ka pēc kā tad Izraels tiecās? Pēc divām lietām. Pagaidiet, šito es baidos, ka es tā tūlītās. Izraels tiecās pēc Dieva valstības. Un Dieva valstība nav ēšana un dzeršana. Taisnība, miers un prieks svētajā garā. Izraels dzinās, tiecās pēc Dieva valstības. Un šai vietā es jums pateikšu to, ko man pateica Jeruzalemē. Šis bija tīri no svētā gara. Nu labi, arī iepriekš bija, ja? Bet šis bija man apstādināja. Atcerieties, Jēzus piesit krustā. Jēzus piesit krustā. Visi tur depresijā, pinkšķi, divi mācekļi ceļā uz Emausu, ja? Emaus ir ļoti tālu no Jeruzalemes. Viņi uzgriež Jerušalim, visām viņa svētībām muguru un ejam apakaļ uz Emaus. Pa ceļiem viņam piesitās tāds interesants personāžs, vārdā, protams, tas kungs, Jēzus Krists, sāk ar viņiem runāt. Laikam tā aizpampušas acis, ka neatpazīst Jēzu. Šis viņiem izskaidro visas rakstas. Ja? Un kāpēc es jums to pateicu? Tūlītās. Prieks iet apakaļ uz Jeruzalēm. Un tur kungs parādās tuvākajā vidū. Pēc tam viņš vienā reizē parādījās vairāk nekā 500 brāļiem. Un tas notika 40 dienas. 40 dienas viņš viņus mācīja tikai par vienu tematu. Dieva valstī. Un tad pienāk mirklis, kad Jēzus pēc 40 dienām, jums ir jāsaprot, tas ir kaut kas ļoti grandios, nozīmīgs, svēts, svinīgs. Kad Jēzus saka, vīri, šodien ir 40. diena. Ja? Es jūs esmu barojis, svētījis, mācījis, jūs esat redzējuši, ka es esmu augšā un cēlējis. Reku ir rokas, reku ir rēt, reku ir terēt. Ja? Džeki, man ir jāatgriežas apakā. Un ja es uzkāpu kalnā, tur viss godbībā sastājās apkārt. Un tad ir vēl kungs, viens, cikos tev aiziet tur. Ja? Viņš saka, es jau sāku celties. Ja? Kungs! Un viņiem ir iespēja uzdot vienu jautājumu. Iedomājies, ka tev ir iespēja uzdot Jēzum Kristum tikai. Tu satiecies ar viņu, tevi pniela ar viņu. Un tev ir tiesības uzdot vienu jautājumu. Un Jeruzalēma man teica, kādu no jums paprasīt, kungs, kad man māte nāks pie pestīšanas? Un tad Jēzus tev pateik datumu, tu līksams iznāk ārā no sapulces ar Jēzu, un citi tev pateiks, nu, ko tu viņam paprasīji? Nu, kad mamma nāks pestīt? Viņa būs ļoti nikna, jo viņa grib zināt arī, kad viņa mamma taps pestīts. Ja? Būtu vismaz par visiem paprasījis. Un Jēzus jau ceļās augšā, un viņa pasaka, vēl viens jautājums. Kungs, kad tu nodibinās Izraēlā? Akal,
savu valstī. Tā ir svarīgākā lieta, ko viņi saprata, ko viņi prasīja, un es viņiem atbildēju. Ja? Un tas ir tas, pēc kā Izraels dzinās, pēc Dieva taisnības un pēc Dieva valstības un pēc Dieva miera. Jo Dieva valstība nav ēšana un dzeršana, bet taisnība, miers un prieks svētajā garā. Viņi tiecās pēc Dieva svētības, viņi tiecās pēc ķēnišķīgas valdīšanas kopā ar Dievu, bet viņi to pazaudēja, jo viņi nebija gatavi pieņemt Kristus taisnību, kāds bija tēva plāns, bet gribēja. Viņi bija pārpratuši un viņi zaudēja Dieva taisnību. Bet ir labas ziņas. 11.11. Es jautāju tālāk. Pāvils ir tā iesils, ka turpina runāt pats ar sevi. Ja? Es jautāju tālāk, vai viņi paklupuši, lai ietu bojā? Un pats, protams, kā bedzīgs sludinātājs saka, nebūt, ne? Skaties. Izraels paklupa. Izraela tauta paklupa. Ne visi, bet vairums, jā. Pat laban Izraelā ir mazāk ticīgo Mesijam kā mazāk kā 1% no visas valsts iedzīvotāja. Varbūt pat mazāk pa 0,5%. Bet ir kaut kāds svēts atlikums uz doto brīdi. Viņi paklupa, jā, bet viņi nepaklupa, lai iet bojā. Viņi paklupa mums par svētību. Ziniet, cik īpaši ir Izraels, ka pat viņu klupiens ir mums svētīgs. Tad varat iedomāties, cik svētīgi viņi mums būs, kad viņi piecelsies kājas. Ja jau klupiens bija par svētību, tad kas būs, kad piecelsies un sāks staigāt? Tā ir daļa no šodienas vēsts. Viņa klupiens, pateicoties Dieva žēlstībai, žēlstībai, nāca mums par labu. Bet mērķis, kad Dievs pateica, jūs man atmetāt, jums nav vajadzīga atkarība no manas. Es aiziešu pie gojiem, pie pagāniem. Es parādīšu viņiem savu žēlstību. Un zinu, ko Izraels nevar izturēt. To viņa sirds nevar panest. Viņa nevar atzīt. Kā tu derības gara var ieliet pagānos? Kā tu tos pagānus var pievienot Ābrahamam? Kā? Es teicu, easy peasy. Ja? Es biju paredzējis to darīt caur jums. Jūs man uzmetāt, atmetāt lielākā daļa. Es gāju, izlēju savu visdārgāko, kas man bija uz pagāniem. No, jums neskauž? Skauž. Un tur būs jānoliek liels lepnums, lai pateikt, viņos ir tas, kam bija jābūt mūsos. Un viņos ir tas, kas mums bija jāiznes par visu pasauli. Viņi jau arī nesa apustuļi. Ja? Tur jau nenāca jau tā atmoda bez Izraēļa bērniem. Cits starpā pats Jēzus. Kas viņš ir pēc tautības? Lietavietas? Guldīdznieks? Nē. Lauva no Jūdas cilts. Bija. Tagad viņš ir Jēzus bez konkrētas dzīves vietas. Ja? Ok, 12. pants. Bet ja jau viņa apgrēcība ir pasaulē ieguvums un viņa iztrūkums ieguvums pagāniem, cik daudz vairāk viņa pilnais skaits? Cik daudz vairāk viņa pilnais skaits? 25. pants. Es jūs, brāļi, negribu atstāt neziņā. Pāvils saka, beidzot, viņš ir 11 nodaļas uzrakstījis un beidzot pasaka, kāpēc viņš viņus raksta. Es jūs negribu atstāt neziņā. Pāvils ir tā kā es. Runā un beigās pasaka, kāpēc. Ja? Es jūs negribu atstāt neziņā par šo noslēpumu, lai jūs nekļūtu pašgudri. Lai jūs nekļūtu pašgudri. Mīļie, cik viegli ir kļūt pašgudri. Proti, ka vienā Izraēla daļā sirds tikus nocietināt, līdz kamēr pasaules tautas visā pilnībā būs iegājušas. Dieva plāns bija, lai Izraels ir par svētību. Tevī tiks svētītas visas ciltis un tautas. Plāns nogāja
greizi nedaudz. Nepilnība, jo bija kādi Izraēļa bērni, kas atzina Dievu, un viņi izplatīja evaņģēliju. Un nu jau mēs esam tūl pie brīža, kad ir pavisam maz cilts un tauts un valodas, kas vēl nav dzirdējuši evaņģēliju. Tuvojās brīdis, kad viņu dzirdētāju skaits no pagānu tautām būs pavisam pilns. Un paralēli tiek Izraels pulcināts atpakaļ savā zemē, vilkts atpakaļ no visas pasaules, lai no tās vietas viņa būtu atkal par lielu milzu svētību visai pasaulē. Un tas viss ir ar Dievu pulksteni kopā, un tajā visā mums ir daļa. 25. pāns. Tātad, lai mēs nekļūtu paškudri, un Dievam ir plāns, un 28. pāns. Es ļoti īsi studējiet visu 11. nodaļu lūdzu. Pēc evaņģēlija viņi ir ienaidnieki jūsu dēļ, bet pēc izvēles Dievu mīļotu tēvu dēļ. Ja? Ienaidnieki, viņš saka, ienaidnieki jums, pagāni draudz, bet mīluļi Dievam. Jums viņi ir ienaidnieki, Dievam viņi ir mīluļi, kuru pusē labāk ir būt Dieva pusē. Arī mums ir jāmīl viņi. Un saknē ir Abrahāms, atzari un zari ir Izraels. Un kas ir uzpotētie? Protams, tie esam mēs. Izraels nav cēlies no citām tautām, bet citas tautas caur ticību ir iepotēts Izraels saknē. Un caur to viņš ir saņēmuši Abrahāmu par tēvu. Un tad nu sanāk, kad viss sakne ir viena, Abrahāma tēvs, jauna tauta, kas tiek taisnota, balstoties uz ticības Dievam. Un iekš Abrahāma tēva ir vieta. Izraēlam ir vieta Išmaēlam. Ziniet, kas ir Išmaēls? Tuvu austrumu, arābu tautas. Un labā ziņa ir tāda, ka ir vieta arī latviešam, latgaļam un krieviņam. Amen. Kāds daudzveidīgs Dieva gudrības noslēpums, vai ne? Fināls. Romiešiem 10.1. Brāļi, Romiešiem 10.1. Mana sirds vēlēšanās un mans Dieva lūgums par viņiem ir, lai viņi tiktu izglābti. Ja Pāvelam bija tāda vēlēšanās, tad kā minimums mums vajag saņemt šo deksmi, šo versmi savā sirdī. Kungs, lai Izraēļa bērni top izglābt. Tālāk, 19. pāns. Es jautāju, kā tad Izraels nav saprats, jo Mozes saka, es jūs darīšu greizsirdīgs uz tautu, kas nav man tauta. Mums ir jādara, lai Izraēlam sāks kaust. Ir teikts rakstos, ka skaudība ir grēks. Tā ir, bet viena skaudība ir laba. Ja Dieva gars kustās pagānu vidū un nekustās Izraēļa bērnu vidū, tad tā ir laba skaudība. Un tad, kad tu skaudi, tu sāc to iekārot. Un iekārot to kungu vienmēr ir labi. Amen. Un es šodien beigšu, un es ceru, ka tas nebija pa ilgu. Es tikai nobeigšu pāris, varbūt ar trīs lietām, kuras tu var sākt prasīt Dievam. Individuāli un lūdzu arī par draudzes vadību. Lai mēs saprotam, kā mums būt gan individuāli, tev, man, gan kolektīvi, kā mums lūgt par Izraēlu, kā mums svētīt Izraēlu arī šajā ziņā, kā mums atbalstīt viņu un kā iestāties par viņu. Jo ticiet man, nāks laika, kad tas nebūs droši un tas nebūs tas, par ko tev Eiropas Savienība, NATO, ANO, Krieva, Irāna, Irāka, Turcija un vēl daudz cits tauts, tu nesaņēmis komplimentus. Tas būs klimakses apogejas konflikts. Ja? Un tev būs jāpasaka, kurā pusē tu būsi. Tu būsi Dieva pusē, kas saka, Izraels ir man mīluļi, vai tu būsi tajā pusē, kas saka, nu, Ivo, piedodiet pa žargonu, nāfik, ja?
esi gudrs, esi Dieva pusē, jo tā ir uzvarētāja puse. Esi Dieva pusē, cīnies ar Dievu, lūdzu svētību Izraēlam, parādi svētību, parādi žēlastību un parādam kopā un saka, kungs, ja tas ir tavs beigu plāns. Un Izraels šai plānā nav ne labajā, ne kreisajā malā, bet centrā. Davai tiekamies centrā. Ok? Davai tiekamies centrā. Amen? Debes Tēvs, es tev pateicos, kungs, kad mēs ar draudz, ka mums ir tāds pagodinājums. Ka mēs varam būt daļa no tava plāna. Un šis plāns ir bijis jau no pasaules iesākuma. Un tās mēs varam spriedelēt. Mēs varam meklēt, mēs varam domāt, mēs varam strīdēties. Bet tas viss ir niecība, kungs, jo viss jau ir nosprausts. Un tiešām, kā skan arī šī dziesma, kur es ceru ar jums kopā beigās nodziedāt, kad viss piepildīsies, ko apsolījis viņš, jo viņš ir Izraēla varenais. Un debes Tēvs, mēs svētījam tavu vārdu, jo tu esi Abraham, Icchak un Jakov Dievs. Tu esi Izraēla varenais. Tu esi kunga kungs un ķēniņ ķēniņš. Un Tēvs, mēs svētījam Abrahāmu dzimumu pēc miesas. Mēs svētījam Izraēļu tautu. Un mēs svētījam, kungs, protams, arī draudzi, kas ir iepotēti tajā visā iekšā. Un debes Tēvs, šodien tavā priekšā esot, mēs tev lūdzam, bez pārspīlējumiem, bet ar gudrību, Tēvs, dod, kā mums iekļauties tavā plānā. Liec mūsu sirdīs nastas, kuras tu gribi līdzdalīt. Māci, kā mums viņas atbalstīt, gan kā veselu tautu, gan vai atsevišķu cilvēku. Tēvs, dāvā šo gudrību, dod mums gudrības un atklāsums garu, lai mēs izprotam tavu beigu plānu. Debes Tēvs, un ik viens, kurš grib, var teikt, es gribu piedalīties. Debes Tēvs, mēs svētījam tev vārdu, mēs sakam paldies par glābēju Jēzu Kristu. Paldies tev. Un kungs, kad mēs gribam arī saprast gudrā veidā, kā mums piedalīties un būt kopā tajā visā, un Tēvs, es tev pateicos, ka tu dod iespējas, dos iespējas un gudrības. Un svētī ikvienu debes Tēvs, kurš svētī Abrahāmu dzimumu, kurš svētī Jēkaba pēcnācējs debes Tēvs. Paldies tev. Un Jēzus Kristus vārdā, Satan topi sasaistīts ar saviem meliem, topi sasaistīts ar saviem spriedumiem, un topi saistīts pie Izraēla tautas, topi saistīts draudzes vidū un netraucē šai, un tu neuzvarēsi šai garīgajā cīņā, tu neuzvarēsi. Un Jēzus vārdā mēs sakam, kad mēs esam uzvarētāji pusē. Mēs cīnamies ar Dievu par viņu svētību un mēs cīnamies ar Dievu vienā pusē. Un Jēzus vārdā mēs atsakamies cīnīties pret Dievu, pret Dieva plānu, pret Dieva tautu, vai tas būtu Izraels, vai tā būtu traudz. Jēzus vārdā, āmen. Ziniet, kāds bija vārds, ar kuru Dievs uzrunāja, ar ko būtu jāiesāk dievkalpojums? Viņš ir rakstīts Mihas grāmatā, 5. nodaļā, un tur stāv rakstīts, bet tu, Betlēma Efratā, kas viss ir mazas starp tūkstošiem no Jūdas, no tevis nāks tas, kam jābūt par valdnieku Izraēlā, un kura izcelšanās meklējams senlaikos, mūžības pirmlaikos. Tādēļ viņš atstās viņus līdz tam laikam, kamēr tā, kam jādzemdē, dzemdēs. Tad arī pāri palikušie brāļi atgriezīsies atpakaļ pie Izraēla bērniem. Un viņš stāvēs un ganīs savu tautu tā kungu spēkā un tā kungu sava dieva vārda godībā. Viņa dzīvos drošībā, jo viņš kļūs varens līdz pat pasaules galiem, un viņš būs miers. Un es domāju, ko Izraēla tēma šodien, pa ko? Es teicu, Dievs iedod kaut ko no jaunās derības. Un viņš iedeva, un es lasīju šodien, zagals nāk vienu, lai zakt nokaut nomētāt, bet neaizlasīju līdz tai vietai, kas bija tālāk jāizlas, kur stāv rakstīts. Man vēl ir citas avis, kas nav no šīs kūts.
arī tās man jāatved, arī viņas dzirdēs manu balsi un būs viens ganāms pulks un viens ganas. Mēs esam tie, kuri esam ievesti, kas esam atvesti, un mūsu uzdevums patiesībā ir saprast šo panta beidzamo daļu. Dzirdēs manu balsi, mēs dzirdām balsi, dzirdām, bet tālāk būs viens ganām pulks un viens ganas. Viens, nevis divi ganām pulki, nevis sadalīti, bet viens. Un mēs izdarot to pašu kļūdu, ko izdara Izraels, nepieņemot to, ja viņi tika atmesti uz laiku, kas mums liek domāt, ka mēs netiktu atmesti. Saprotat? Cik tas mums ir svarīgi šobrīd savienoties ar to atklāsim, kas ir Dievam par viņa tautu. Tāpēc, ka laika vairāk nav daudz, mums patiesībā nav īsti labi. Katrā ziņā laika nav daudz. Par to man ir pilnīga pārliecība un es tam tā tiešām ar ticu un tā ar domāju. Tāpēc daram visu to, ko vien ir mūsu spēkos, lai ar šo atklāsumu savienotos un lai tajā ieietu un darītu savu daļu, kas ir mūsu daļa, kā minimums lūgt un svētīt. Un to mēs varam darīt. Man patiesībā ir tāds milzīgs prieks, kad Dievs mūs atved uz draudz, kad es redzēju par to, ka būs jākaro nevis pret Izraela tēmu, bet ka mēs varam pievienoties vienā garā un ka mēs varam iet tajā. Tas bija kā kārtajā medzmājas, varētu tā teikt. Jā, vat īsti kūka, jā. Tā kā slāv Dievam par to. Tur ir ļoti daudz iekšā tajā. Tāpēc prasam, atklāsim, ja mums viņas nav. Un ja mēs gribam vairāk, turpinam prasīt. Bez gatavošanās Dievs vienkārši ļoti pagodinājās vakar. Es vādu tādu mazu grupiņu pusauģu meitenēm. Nu, mazā grupiņa mums ir nav bieži, bet nu, vienreiz mēnesī cenšamies satikties. Nu, tad pa visu kaut ko parunājamies, pielūdzam. Un tur mums ir viena tāda meitene. Nu, viņa ir kristējusies, viņa zina Jēzu, viņa it kā ir pieņēmusi, bet nu, viņa dzīvo pasaulīgu dzīvi. Un es no rīta Dievam prasēju, es teicu, nu, vādi tās sarunas, vādi tajā, nu, lai viņa kaut kā vairāk, lai viņa, nu, man gribas, lai viņa ar tā ieķerās ar nagiem un zobiem, tā riktīgi, nu, līdz aknām, nu, tā, ka tu zini Jēzu un tu zini, un mēs tur runājamies, un tās sarunas mums tur vadās, bet, nu, tā meitene, viņa tikai māja galvu, skatās, klausās, un tad nonācām līdz lūkšanām, nu, tā kā par ko aizlūk, nu, vienai tur pa skolas lietām, tur vēl kāda lieta. Nu, es domāju, viņa neko nesaka. Es tā pie sevs lūdzu mēlēs. Vienā brīdī viņa sāk raudāt. Man dzīve galīgā čupā, es netiek ar to vairs galā. Es tam visu labdiem. Nu, kas tev ir čupā? Nu, tad ko var labot un no kur galu ķeramies klāt? Un atklāt runājām par to, ir jātiek galā, ir grēki, ir jāsauc vārdā. Es saku, kuras ir tās lietas, ļauj man lūgt, ja tev ir vēl kaut kāds nožēlo, man ne, un nožēlo katru dienu. Un es teicu, ja tu man ļauj, es tev vienkārši bombardēšu ar rakstu vietām, ar kristīgu mūziku, ar, nu, ar vēl kaut ko, bet tu lasi un tu klausies. Un, nu, slāv Dievam, ka viņš darbojās un viņš, nu, viņš sakārto tās sirds un uzrušina to augstu. Nu, riktīgi forši, paldies. Tāda, nu, maza liecība, bet tāds iedrošinājums un atgādinājums, ka paklausītai klusajai balsī, svētā garu balsī, tad, kad šķiet vai tiešām, un kaut kādas lietas ir jādara, jo pirms, kaut, nu, pirms neilga laika, es vienkārši lasīju savu, nu, ikdienā, ko es lasu, šoreiz tā bija otrā Samuela grāmata, un tagad, nu, vienkārši vienu teikumu izlasu, tas kungs Dāvidam visur palīdzēja, kur vien viņš gāja, un pēkšņi pēc tā, nu kā, nu, bet viss jau ir teksts, nu, viņš iet uz priekšu, bet pēc tā teikuma, izlasīšanas tāda saprašana, ka tas teikums viens tieši jāizsūt vienam cilvēkam. Un liekas jau, nu, nu visādas domas pa galvai tiešām, kāpēc, kas, kā. Un, bet es, nu, kā jau es esmu vairākas reizes teikusi, es mācos šajās lietās paklausīt Dievam un neapsmadziņot daudz. Un es aizsūtīju un nepagāja ne pusstunda un tas cilvēks atraksta atpakaļ. Un tur raksta, ka es tieši tikko Dievam lūdzu, kurā, nu, kurā Dāvida situācijā es esmu. Nu, tā, un tas man likās tā, nu, arī tā var. Nu, es jau zinu, ka Dievs jau ir pāri visam tā, bet kad pašam tāda, nu, tāds, tas tāds bija man tāds varens piedzīvojums, jo tas jau bija runa tieši par Dāvidu. Nu, tā, tāds liels prieks un slavu Dievam. Sveiki visiem! Īsa liecība.
mums sieva konstatēja, ka ir pazudusi naudas summa. Nu, priekš mums tā bija liela naudas summa. Un, protams, kā Ādamam gribēs, ja, tā sieva, ko tu izdarīji. Bet, nu, mēs aizlūdzām Dievu, un sieviņa kaut kāda, viņai bija kaut kas, jā, viņa strādāja, viņa lūdza garā tikmēr, un pēkšņi vien doma, kur tā nauda ir. Viņi saka, nu, viņi nespēja noticēt, ka tur varētu būt tā nauda. Bet, nu, uzreiz pēc darba viņi iet un meklē, un tur ir tā nauda, ja. Tā ir liecība, kas man bija, kad es apsēdos šeit. Es ātriņu pateikšu, un tad lūdzu lieciniet tālāk. Bet man iekšā sirdī tas kungs runā. Tu aizmirs pateikt pa grēku nožēlu saistībā ar attieksmi pret Izraēlu. Ja tu esi viņus izsmējis, vai nu, tev ir bijuši nicinoši augstprātīgi vai kāda attieksme, tad tas kungs aicina tev atzīt šo grēku, izsūdzēt šo grēku un atgriezties no šā grēka. Un smējai, no smējai un nicinātāji kļūt par atbalstītāju un to. Bet tā secība ir šāda. Atzīt, izsūdzēt, atgriezties no tā. Un tad iet tajā svētītāja pulkā. Jo netīri būdam sāksim svētīt. Nebūs labi. Tas grēks būs uz sirds iekšā. Ja? Tā kā lai kad un kā tu nebūtu, nu, kā tu būtu bijis pret, tad vienkārši atzīst to un izsūdz. Ja? Tas tā man liecība biekšā. Piedodiet, nekas jautrs, bet svētīgs. Labdien. Man divas tādas liecības. Viena tāda par to, kā es pielaidu stulbs domas. Prātā Pauls, kad tajā dienā, kad aizlidoju uz Izraēlu, es viņam saku, tu man padod ziņu, ka tu esi galā. Un es zinu, ka viņš ielido kaut kur tā ap trījiem. Nu, es tā ap to laiku sāku gaidīt, bet nu, es zinu, ka tur jau nu, kāds laiks paiet, kamēr tur visu izdara. Nu, ir 4 un pus 5 un nekā un jau pus 6 un es tur pa vidam lasu ziņas un pirmās ziņas ir nogāzusies lidmašīna. Es domāju, ārprāts. Bet tā doma iezogās. Viņa vienalga iezogās, lai arī un lidmašīna ir nogāzusies Afganistānā un es tā ātri padomāju, kaut kur tur tas ir. Nu, diezgan tur nav galīgi turpat, bet es saprotu, bet nu, man jātiek galā tām domām, nu, citādi, ka es tur tā staigā, es jau nezinu, varbūt viņš man vispār, ja viņš, ja pēc 7, viņš man vēl nedod ziņu, es zinu, ka tad jau tā konference sākās, tad būs vispār, nezinu, pus 12. Jā. Un es tā pa to dienu, man tur tā bišķiņ tāds trīciklis bija, un tad es apsēdos, es Dievs piedod, un es ļaujos, nu es tā kā ļaujos tām domām un lūdzu Dievam piedošanu un pēc miera, un tad arī saņēmu gan mieru, gan ziņu. Paldies Dievam. Un otra tāda lieta, es domāju, varbūt, ka tas bija tikai Liepājā, bet laikam, ka ne. Ceturtdien bija mums slavēšanas vakars, bet ceturtdienas rītā es lūdzu Dievu, un iepriekšējā vakarā es biju ar Paulu runājusi, un viņš man tur stāst par to konferenci, un man tā atnāk atmiņā arī novembrī, kad mēs bijām par visu, ko mēs mācījāmies, cik ļoti lielos ātrumos pasaulē viss notiek saistībā ar to, kas Bībelē ir rakstīts, un tā, ka man iebakstīja rakstvietu un pateica, re, kur tas notiek, nu tad tā. Un ceturtdien no rīta es lūdzu Dievu, un tai lūkšanā man ļoti, ļoti spēcīgi nāca tāds vārds svētums, un tas, ka Dievs ir svēts, un cik svarīgs ir tas svētums. Un, nu tāda, es tā nevaru pateikt, bet tāda, nu, tāda milzīga tā lūkšana un pateicība, un tāda globāla kaut kā tā. Un dienai ejot, es par to tā domāju, un aizgāju uz slavēšanas vakaru, un slavējam, fantastisks vakars, žāl, ka nebija vairāk cilvēku, bet ļoti, ļoti labs laiks Dievu klātbūtnē. Un pēdējās divas dziesmas ir par svētumu. Un es tā kā jūtu, ka man
deg zeme zem kājām, ka man vajag iet kaut ko teikt. Un tai dziesmu laikā, tās, nu, par svētumu to dziesmu laikā, man vienkārši rindām nāk rakstvietas, bet man tā īsti nebija, kur pierakstīt, bet man tā kārtojās galvā. Es domāju, es varētu tūlīt nosludināt kādu stundu par to. Un es tā kā, es domāju, vajadzētu kaut ko iet, bet es domāju, kaut kā tā negribas izjaukt to kārtību. Un tā es zināju, ka varēs, pēc tam nu, bija paredzēts iet kādas liecības teikt. Un tad gan Andris teica, ka nu nāciet, ja kādam ir kaut kas, es uzlicu kājas pirmā. Un tā vēsts bija, man bija vārds no rīta, man liekas, ka 12. Nodaļa ebrejiem, dzenieties pēc miera ar visiem un pēc svētas dzīves, bez kā neviens neredzēs to kungu. Un tāds nopietnas brīdinājums mums visiem ir nu, gan dzīties pēc miera un dzīties arī pēc svētuma, jo bez tā mēs to kungu neredzēsim un tā kunga atnākšana ir ļoti tuvu. Un ja mēs nezinām, kad viņš atnāks, tad pēc tā miera un svētuma ir jādzinās katru reizi, kad mēs to svētumu sabojājam. Jo tas svētums jau mums ir iedots, bet mēs viņu mēdzam sabojāt ar kaut kādiem grēkiem vai dusmām, vai ja tur pirmā vietā bija miers, mēs ļoti bieži sastrīdamies ar cilvēkiem, bet tik, cik no mums ir atkarīgs, mums ir jādzenās. Un man nāca salīdzinājums ar to, man suņi tā nevisai, bet ja kādam, kas mīl suņus, suns aizskrien no pavadas, tad mēs dzenamies viņam pakaļ tam sunim, ja? Un dzīties tam mieram un svētumam pakaļ tā, ka mēs baidamies nebīties Dievu. Nu, ka mēs baidamies to svētumu pazaudēt. Un tas ir ļoti, nu, man tas likās tik svarīgi. Protams, to ikdienā iznest ir jāatcerās visu laiku, tikko, nu, kaut kā tu zini, nu, es esmu nosmērējis tās savas baltās drēbes, ja, kas man ir iedots, tad mudīgi dzīties viņas nomazgāt, izmazgāt, jo viņas var izmazgāt ar Jēzus piedošanu un Jēzus upuru, mēs viņas izmazgājam tīras atkal balts. Un tā bija tāda ļoti, ļoti spēcīga lieta, kas ir gan globāli, gan ļoti personīgi, jo mēs esam saistīti gan globāli, gan personīgi. Tā kā viens vesels. Labdien. Es nebiju domājis nākt šeit priekšā kaut ko teikt, bet es gribu jums pastāstīt, kā man gāja šajā nedēļā. Tā bija otrdiena, un vienkārši man bija tāds spēcīgs uzbrukums pie miesas, un nu, man nekas tur traks it kā nebija, bet temperatūra man bija, un es jūtos tik ļoti slikti, un es čīkstu, un es saucu vīru, lai viņš nāk pie manis, un lai viņš man žēlo, un viņš skatās uz mani tā un saka, tu apliecini garīgai pasaulē, ka tu esi brīvi, tu nepieņem, un tā, un nāk viss, un tā, ka ģimene lūdz par mani. Un ļoti viegli ir otram, tad, kad tu jūties labi, teikt, nu, pastāv ticībā, tu nepieņem atraidi, jā. Jā, tas ir ļoti viegli, bet tad, kad tev pašam, un liekas, un es tik čīkstu, es saku, nāc pie manis, un tur žēlo, un daries, un tā, un viņš tāds dusmīgs jau paliek, bet, nu, tā, viss tā kā labi, un viņam jāaizbrauc ir, un es tagad domāju, nu, nē. Es nepadošos, es nepaļaušos šitam muļķīgiem uzbrukumam. Es vienkārši sasaistīju garīgajā pasaulē, apliecināju, ka pilnīga brīvība un dziedināšana nepagāja ne pusi stunda. Mans vīrs brauc mājās, un es jau cepu pankūkas. Šis jau nāk iekšā, es saku, viss, es nepadevos. Viņš saka, es jau sajūtu pēc smaržas. Slavu Dievam! Slavu Dievam par mājas grupiņām, slavu Dievam par mājas grupiņu ceturtdien, kad man beidzot notika klikšķis, tik ļoti daudz ir dzirdēts par prāta atjaunošanu, kad jāatjauno prāts, jāatjaunojās prātā, cietokšņi prātā. Un mājas grupiņā man uzrunāja tas, un es mājās es sāku studēt, nu kā lai atjaunojās tajā prātā, nu kas ir pa vainu, kāpēc visu laiku nāk kaut kādas bailes, šaubas, visu laiku kaut kādas nepareizas domas. Un es studēju, un es saprotu, tas ir mans nepareizais domāšanas veids, kas vienkārši ir palicis no pagātnes, atstumtības domāšanas veids. Neviens man nemīl brīžam uznāk, neviens mani negrib.
un kas tikai vēl nenāk prātā. Un tad es vienkārši sapratu, jā, ka tas ir tas. Un kad ienaidnieks jau nāk atpakaļ pa iemīto taciņu, un tie kaku nocietinājumi, kas tad tajā prātā ir, es vienkārši visas no tā atsakos. Un tagad, kad nāk doma kaut kāda, nē, ko tu man te savas kakas stum, tās nav manas domas. Manas domas ir svētā gara domas, Jēzus Kristus vārdā. Tas ir brīnišķīgs, amen. Es arī pilnīgi brīvs, kad te biju, pagājušajā reizi man bija ļoti slikti un garīgi bija slikti, bet Dievs man tiešām atbrīvojas. Dievs ir brīnišķīgs, amen, amen, slāvu Dievam. Nu, es arī gribu Dievam pateikties, jo es jau nu cik gadus mocos ar redzi, protams, ka vispār ne redzēt ne šūt, ne tālu, ne tuvu. Un brīlis ir mainīts 10 reizes, bet es te pēdējais atmetu ar roku, ka nav tā kā itai. Bet tagad es te pāris mēnešus apakaļ. Ļoti lūdzu, nu, es to bībeli dabūju no priekiem. Bet tagad man acis ir, man ir pienākas kārt vispār operācijai, ja man bija jātaisa operācija. Un es jau parasti aizlaišu garam, bet nu tam man pienāks. Bet es jau varu palasīt kādu vēl operāciju, Dievs jau manim cīnījās. Bet man acis atvērās, es jau pat mazāko burtiņu tagad var redzēt un lasīt. Un bībā man ļoti patīk lasīt. Es tiešām, un šorīt arī pie svecīt, man elektrība nav. Un es lasu pie sveču gaisu. Bet tiešām tie vārdi, kas man ir vajadzīgi, tie man acīs trāpās. Un es tad redzu vispār sīkākos sīk burtiņus. Un tā kā man nevajag ne operāciju, ne dakteri, ne... Nu, gūžu un muguras man ir grupa, bet man vairs nevajadzēs, jo tāpēc, ka man nesāp, es varu dansāt, locīties, bet es gribu palūkt, lai man Dievs noņem to roku. Tur man iemetās klikšķis aizpagājuši piekdienu. No draudzes nāca mājās, gūža pārgāja, locītos nesāp, bet iemetās klikšķis, no rīta nevarēja no gultas tikt ārā. Jā, bet es ceru, ka Dievs man palaidīs tagad ārā bez to striķi. Ceru. Kas tev ir rokai? Kaut kāds nervs pārtur kaut kāds. Nu, es nezinu. Nu, draudzis iznāca, gūžu pārgāja, muguru pārgāja. Bet draudzis nebija pie tā vainīga, tā kā iztēpēm nebija vainīgs, rokas. Nu, nebija vainīgs, bet nu, man pārgāja viss sāps noņemies, nopriecēs un no rītos netika augšā un iemetās krikšs rokā. Bet labi, tagad lai uz krikšu uz otru pusi atpakaļ. Lai uz krikšu atpakaļ. Mīļais, Jēzus, paldies tā par to, ka tavās brūcēs ir pilnīgi dziedināšana. Mēs tā pateicamies par to, ka Mārija tev šī liecība par to, ko tu esi darījis pie acīm, pie miesas. Mēs tā pateicamies par to, ka tu esi tas, kas dziedina. Un ar šā brīdī Jēzus var nevārdā, lai viss tās sāpes, kas izraisīja, kas te ir kaut ar roku noticis ne tā kā vajag, Jēzus var nevārdā, atai atpakaļ visi nervi, visi saites, viss, kas vien ir jātiet atpakaļ atai vietā, lai ir pilnīgi dievišķa veselība. Jēzus var nevārdā. Ka pilnīgi brīvība un visām sāpēm mēs pavēlam atstāt šo roku šajā pat mirklī. Jēzus Kristus var nevārdā. Amen. Amen, amen. Slāvu, kungs. Paldies.